Ar krāšņu emocijām piesātinātu jubilejas koncertu Madonas Pūtēja orķestris nosvinēja savu 55. jubileju. Pirmo iemaņu skola un reizē arī atspērienu punkts startam plašajā pasaulē. Tik dažāda ir pieredze, kas iegūta mūziķiem spēlējot Madonas Pūtēja orķestrī. Atskatoties uz kolektīvu aizvadītajām 55 sezonām, tā ilgadējais vadītājs un diriģents Andrejs Cepītis uzsver, ka lielāko gandarījumu sagādā stabila un profesionāli varoša orķestra izveide. Veidot pēdējos gados koncertu orķestri, kārtīgi Pūtēja koncertu orķestri. Tomēr 40 cilvēki būs skatuvēs, ja ar sabalansētu sastāvu, sabalansētu instrumentālam, mēram, tādam gribēšanam, varēšanam un dotībām. Tas visvairāk priecē. Kad pirms vairāk nekā pusgadsimta diriģents, talantīgā Latvijas mūziķa un diriģenta Normunda Šnē vectēvs Alberts Mucinieks sapulcēja 12 pūtējus, lai nodibinātu Madonas Pūtēja orķestri, nez vai toreizējie entuziasti spēja iedomāties, ka kolektīvs izaugs līdz pat 40 mūziķiem, kam pa spēkam būs nopietni klasiskās mūzikas skaņdarbi, džeza kompozīcijas un mūsdienu sacerējumi. Madonas orķestris apvieno gan talantīgus jaunākās paaudzes, gan ilgadējus dalībniekus. Savas pirmās profesionālās iemaņas orķestrī guvuši daudzi Latvijā pazīstami mūziķi. Mīlestību uz saksofonu šobrīd Francijā dzīvojošā un muzicējošā Ilze Leiņa iegūsi tieši Cepīša skolā, bet jubilejas diškoncertā savējiem pievienojās arī Amsterdams mūzikas augstskolas absolvents saksofonists Kārlis Auziņš. Tas dara lielu godu, ka viņi atbrauc un grib ar mūsu spēt joprojām. Un arī Madona, es domāju, tas ir liels gods, ka viņi grib atgriezties savā dzimtā pilsētā un spēlēt šeit. Te ir mana vieta, te ir mana dzimtene, un man liekas, ka Madona ir visforšākie cilvēki. Vismuzikālākie, visaktīvākie, talentīgākie. Varbūt mazliet pārspīlē, bet man tā šķiet. Svētku reizē uz skatuves līdzās citiem dalībnieku pulku kuplināja arī vecākais no abiem brāļiem diriģentiem Cepīšiem. 55 gadi, kā es varu nebūt, te ir noteikti jābūt. Un ja Pūtējiem ir svētki, tad jābūt gan arī. Bet, nu, protams, es atbraucu un vēl paaicināju arī savu skolnieku. Mēs esam divatā, divi fagotisti, un palīdzēsim brālim koncertā. Pieredzējušais mūzikas pedagogs uzsver, ka Madonas Pūtēja orķestris salleži ir zīmīgs ar savu atdevi, muzikalitāti un azartu. Madonas orķestris vienmēr ir bijuši ļoti atraktīvi. Un nekad to, ko viņi dara, to viņi nedara garlaicīgi, jo viņi ir bijuši arī pie mums Valmierā uz vairākiem festivāliem, un visi jautā, kad brauks madonieši atkal, jo viņiem arī, es domāju, ne tikai muzicēt, bet arī vienmēr ir šovs. Šķiet lielāko dāvanu jubilejā tika sagatavojuši sev paši kolektīva dalībnieki, iegūstot godpilno pirmo vietu aizvadīto dziesmu un deju svētku skatē savā grupā, pretī saņemot neviltotu skatītāju sirsnību un ovāciju. Mums ir liels prieks, ka mums ir tāds orķestris un ka mums ir kultūras dzīve augstā līmenī. Mēs priecājamies, mēs apmeklējam vienmēr un Pūtēja vispār malači. Arī brauc no kas saka, tie, kas ir izbijušie madonieši vienalga, viņi atbrauc. Tātad, nu, sirds lieta visiem ir un arī mums ir, arī man personīgi ir. Mūzika ļoti. Es domāju, ka lieliski vieno kopā cilvēkus, gan izbijušos madoniešus, kas ik pa laikam atbrauc, un kā arī šodien būs ārzemnieki daži, kas šobrīd mācās, un jā, tāds lielisks kopā pasākums vienmēr.